Var vai nevar? Vai Elektrum LV var samaksāt par elektrību un gāzi? Jā! Tas bija vienkārši. Bet vai šeit var arī iepriecināt mammu? Laikam jau nē. Var gan. Elektrum LV var samaksāt arī mammas rēķinus. Un ja mamma pievieno tevi savam elektrum kontam, vari viņas vietā kārtot visu, kas saistīts ar enerģiju. Ienāc Elektrum LV. Elektrum. Vairo draudzīgu enerģiju.